Straujiem soļiem tuvojas terases sezona. Arvien vairāk saņemam jautājumus, kādas dēļas izvēlēties, būvējot terasi. Ir vairāk faktori, kas jāņem vērā. Pirmkārtām, gludi vai rievoti terases dēļi. Mūsu klientu vidū popularitāti ir ieguvuši rievotie, ja profilētie terases dēļi. Kompensācijas rievas palīdz nevien novadīt dēļas spriegumu, lai tas nevērps, bet arī mitrā laikā samazina slīdēšanas risku. Otrkārt, kādu koku sugu labāk izvēlēties terasē? Latvijā šobrīd viennozīmīgi populārākie ir priedes terases dēļi, tomēr šeit svarīgi ir pēcapstrāde. Tas nozīmē, lai terase kalpot ilgi, vismaz 2 gadus pēc tās montāžas ir nepieciešams to apstrādāt ar kādu no koksnes aizsardzības līdzekļiem. Treškārt, vai ir vērts izvēlēties termo koksni terasē? Ja budžets to atļauj, tad termo koksni ir labs risinājums, jo tā mazāk reaģē uz gaisa temperatūras vai mitruma līmeņa svārstībām. Koksnes aizsardzībai nav jāizmanto antiseptiķi vai arī cita aizsardzības līdzekļa. Arī saulē tā mazāk uzkarst un ir patīkama pēdām. Turklāt termo dēļ ilgmūžība ir 25 gadi. Ja tev ir jautājumi par terases būvniecību, brauc ciemos uz kādu no pati kokmateriālu veikaliem.